Pēc vasaras, kas pavadīta politiķiem solot izmaiņas valdībā, šodien premjers atklāja savu piedāvājumu. Un tas ir saglabāt esošo koalīciju, nomainot trīs ministriju vadītājus un par tām atbildīgo partiju. Pretējā gadījumā Krišāns Kariņš esot gatavs veidot jaunu koalīciju ar Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Eksperti teica, visticamāk valdība paliks esošā, bet ko īsti piedāvā premjers un ko saka koalīcijas partneri, skaidroja Madara Līcīte. Krišāņa Kariņa piedāvājums valdības reformām ir šāds. Lielākā daļa kabineta paliek esošajā sastāvā, bet trijām mainās partija, kas par nozari atbildētu. Ārlietu ministrija premjers piedāvā pārņemt Nacionālajai apvienībai un tās pārstāvim Rihardam Kolam. Nacionālajai apvienībai būtu jāšķirs ekonomikas ministrijas stūris, to nododot apvienotās saraksta rokās. Savukārt apvienotais saraksts jaunajai vienotībai nodotu vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas vadību. Ministriju skaits katrai partijai nemainās, mainās vien jomas. Ja viens vai otrs partners nepiekrīt šiem nosacījumiem, es nekavējoties informēšu arī valsts prezidentu un es sākšu procesu veidot pavisam citu valdību ar progresīviem un Zaļo Zemnieku savienību. Bet Saimā Nacionālās drošības komisijas vadību no Nacionālās apvienības pārņemtu jaunā vienotība. Lai arī premjers partiju atbildi gaida jau rīt, partijas šodien vairāk teikt vai piekritīs premjera piedāvājumam. Es tiešām, manuprāt, šo sadaļu pataupīt rītdienai. Ir kaut kādi aspekti, kuri ir pozitīvi vērtējami, piemēram, tas, ka Jaunā vienotība atzīst, ka Kolkungs ir ļoti labs un pieredzējis ārlietu speciālists, bet attiecībā par citām šīm ministriju maiņām, tad ir jāsaprot, kas, kāpēc. To mēs apspriedīsim klātienē, tur ir šobrīd vairāk jautājumu nekā atbildes, bet plašās komentārus mēs arī sniegsim par šo pēc sarunas ar premjeru Krišānu Kariņu. Premjers uzsver, ka ir gatavs abiem scenārijiem – saglabāt esošo koalīciju vai arī veidot jaunu. Tie paši, kas liedz valdībai paplašināties, viņiem ir izvēle vai nu mainīties un tad strādāt, vai ja nav ar mieru strādāt un mainīties, tad paiet malā un tad ļaut citiem. Kariņš piedāvā partijām arī parakstīt memorandu par piecu jautājumu risināšanu līdz šā gada beigām. Risināmie jautājumi būtu slimnīca un skolu tīkla sakārtošana, darba spēka problēma risināšana, kapitāla tirgus attīstība un pieņemot budžetu atteikties no ministriju individuālajām prioritātēm, vienoties tikai par valdības prioritātēm, drošību un aizsardzību, veselības aprūpi un izglītību. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.